my love and my touch up above. Be with the one for my love. Sveicināti, mani sauc Genādijs Baikovs, es strādāju Atletikās Zolitūde no 2006. gadā. Es vadu grupas treniņus ar novirzienu Body Arts un klāta vadu individuālu nodarbību trenižera zāli. Pirmā pieredze bija tāda, ka 7 gadu vecumā aizgāju uz, vecāki aizveda uz cīņu. Tā māja pirmā sporta veida bija grīķu robežas cīņa. Paralēli bija futbols vēl kaut ko pusgadu. Pēc tam jau tā sāk jau vairāk pievērsties uzmanību jau cīņai. Un tā jau līdz skolas beigšanā arī cīņa arī bija man tāds mīļākais sporta veids. Tālāk iestājos akadēmijā, sporta akadēmijā, tā turpināju mācīties, pilnveidoties savas prasmes, zināšanas, tur viss. Tā bija ļoti interesanti. Čekoju, kas sāk darba piedāvājums kaut kur 2000, jau vasara kaut kur sāk jau meklēt, tomēr kaut kā bija jāsāk nodarboties. Tā, kas patīk, visas dzīvesveidi un tas aktīva sportošana. Un atradu caur internetu portālu, kaut ko piedāvāja treneru darbu. Atletika aizgāja uz interviju, apmācība, tur bija tas viss, ko. Un tad jau sāk. Tas 9 gadus te arī strādāja. Tur to, ka var redzēt, kā cilvēki var mainīties, ka viņus atnākot ar vienu kaut kādas, patoloģijas vai saslimšanu, kā tie, kas kaut nav darījuši sen, kā viņi 2-3 gadu laika var sevi uzturēt un pilnveidot sevi. Pirmkārt, es jau pabeidzu klāt fizioterapiju fakultātu vēl klāt. Tad es redzam, ka cilvēki diezgan mazkustīgi tagad ir. Un mēs varam tieši treneru kolektīvus, visam treniņiem individuāli palīdzēt. Ir diezgan labi atbalsta. Tā ir tā interešu klubs, var teikt, jo katram savu, kas spēlē pokeru, kas spēlē žolīti, kas spēlē tās skvošu, kaut kāds aktīvs, Bet to var darīt visas iemaņas, kas cilvēki var apgūt, viņi parastas, soļot, staigāt, skriet, to ir, dabas dotības, pārējo mēs varam attīstīt,